Labvakar, RTV skatītāji, pareizs laiks 9 ar ziņām studijā Solvita Stara. Un par ko tad šovakar stāstīsim? Divas skolas Cēsīs jau strādā daļai attālinātajā režīmā. Attālināto dienu kā prioritāru mēs atstājām, lai skolēno saglabātu šo pašvadīto mācīšanās prasmi. Ko iedzīvotājs saka par ierobežojumiem? Jo, tā attieksme diezgan viedaldzīga no viņa puses šajā brīdī. Traģisks septembris uz Vidzemes ceļiem. Ja runājam par bojāgājušiem negadījumu rezultātā, tad pagājušo gadu tie bija 94 cilvēki. Pēdējās 24 stundās Latvijā reģistrēti 77 jauni saslimšanas gadījumi ar COVID-19 un saņemta informācija arī par vienu mirušu personu vecuma grupā no 90 līdz 95 gadiem. Līdz ar to Latvijā saistībā ar vīrusu kopā mirušas 38 personas. Pēdējās diennakts laikā ir stacionēti 2 pacienti. Līdz ar to stacionāros šobrīd ārstējas 22 pacienti ar vidēju smagu slimības gaitu, bet 3 ar smagu slimības gaitu. Tikmēr kaimiņos Lietuvā ir inficējušies 172 cilvēki un viens miris, bet Igaunijā klāt ir nākuši 57 inficētie. Trijās dienās Latvijā veikti gandrīz 2500 COVID-19 siekalu testi, no tiem pozitīvi izrādījušies 28. Kā uzskata veselības ministra Ilze Viņķele no attīstībai par siekalu testa precizitāte, pūļa testēšanai esot absolūti pietiekama. Tomēr viņi uzsver, testi ņemot paraugus no deguna, tomēr ir precīzāki, bet esot nolemts, ka siekalu testēšanas metode tiks izmantota Latvijā arī turpmāk, tiesa gan paralēli degunu uztriepi noņemšanai. Un arī Daugavpilī ir plānots piegādāt 10 000 COVID-19 siekalu testu. Plānots, ka brīvdienās notiks e-gulbi laboratorijas speciālistu tikšanās ar Daugavpils pašvaldības pārstāvjiem. Tikšanās laikā tiks skaidrota testēšanas procedūra. Pašvaldība pieņems lēmumu par to, kur varēs saņemt testus un kur tos varēs nodot. Savukārt, slimību profilakses un kontrolas centrs izstrādās rekomendācijas, kurām iedzīvotāju kategorijām būtu vēlams veikt šos testus. Bet pasaulē populārākais politiķis, kurš gana skeptiski attiecies pret COVID-19 un pret ierobežojumiem, ASV prezidents Donalds Trumps, publiski atzinis, ka ir inficējies ar vīrusu, tāpat kā viņa sieva Melānija Trumpa. Un viņš sociālajā vietnē Twitter arī norādījis, ka sākas karantīnas un atvesļošanās procesu. Pieaugot saslimstībai ar COVID-19, Latvijas izglītības un zinātnes ministri ir aicinājusi skolas domāt par B modeļa izvēlu mācību procesu organizēšanā. Lai arī daudzas skolas vēl taustās un nav tā īsti pārliecinātas par šādu modeli, Cēsu pilsētas pašvaldībā divas skolas jau strādā daļai attālināti. Turp devās Elīna Upīte. Pirmo un sesto klašu skolāniem mācības notiek klātienē 5 dienas nedēļā, bet 7. līdz 9. klašu skolāni 4 dienas mācās klātienē un 1 dienu attālināti. Šāds lēmums jau pirms jaunā mācību gada sākuma pieņems Cēsu 2. Pamatskolā. Attālināto dienu kā prioritāru mēs atstājām, lai skolēno saglabātu šo pašvadīto mācīšanās prasmi, lai skolēni mācītos plānot laiku, lai skolēni saprastu, kas ir un pieņemtu lēmumu atbildīgi, ja ir nepieciešama tomēr palīdzība. Skolā atzīst, augustā noritēja sagatavošanās darbi, kuru laikā skolotāji apgūt darbu vienotā digitālā platformā, lai varētu ar skolēniem strādāt kā klātienēm, tā attālināt. Piektdienās skolēni drīkst nākt arī uz klātienes nodarbībām un konsultācijām. Direktori atzīst, lielā mērā tā ir skolēni atbildība plānot šo piektdienu. Piektdienās ir diezgan viegli uzdevumi un arī saprotami skolotāji uzdod. Man liekas, vieglāk ir pašam vairāk tā kā, pats lietas sev domāt. Nav tā kā tikai pasties plābam visu reizi, ko citi izdara un pats neko neizdara. Tikmēr Cēsu valsts gimnāzijā jau augustā tika nolēmts, ka mācības skolā notiks pēc B modeļa. Vienu nedēļu attālināti mācās 7. Līdz 9. Klases un otru nedēļu 10. Līdz 12. Klases. Šāds lēmums pieņemts, jo skolai nav tik liels telpas, lai nodrošinātu plūsmas nekrustošanos. Vieglāk, protams, izstrādāt, ja ir skolēnu klātienē. Pilnīgi noteikti, jo tas prasa daudz lielāku darbu skolotājiem. Attālinātais darbs, jo attālinātajā nedēļā notiek gan tieši 6 stundas, gan stundas vienkārši uzdodot vielu, jā, bet pārbaudes darbi tiek rakstīti klātienē. Direktori atzīst, pagaidām grūti izdarīt nopietnas secinājumus, jo ir priekšmeti, kuros vēl nav atzīmes. Tomēr spriežot pēc pagājušā gada pavasara, liela problēma nebija. Šeit 12. Klases skolēni centralizētos eksāmenus nokārtoja pat labāk nekā iepriekšējā gadā. 12. Klases, kad jau ir lieli, pieauguši cilvēki,
ka tad varbūt tas attālinātais periods tik ļoti neietekmē. Ietekmē, protams, eksaktos priekšmets mazliet. Grūtāk ar laiku plānošana ir 7. Līdz 9. Klasēm, līdz ar to lielāks rūpes arī vecākiem, tomēr arī viņi atbalsta šobrīd skolā ieviesto B modeli. Skolāni kā pozitīvo aspektu attālinātām mācībām min to, ka nav jātērē ceļš no un uz skolu, un ir patīkami, kur plānot savu laiku. Kā negatīvo, nav skolotājs, kuram uzreiz pajautāt neskaidru jautājumu. Tomēr visi kā viens atzīst, mācību kvalitātes ziņā nekas neaizstāj stundas klātienē. Ir labāks nekā, ka mums sākās visa šī karantīna, kas bija martā, aprīlī, maijā. Vienīgais ir tas, ka skolotājām, kas ir nu, loģiski, ka viņām ir labāk, kad kontroldarbs vai visāds pārbaudsdarbs raksta klātienē, tāpēc ļoti ir koncentrēti šie darbi klātienē. Ļoti grūti. Bez skolotāja kontakta ir ļoti grūti piespiesties. Manuprāt, mājās mācoties tie apstākļi pārāk maigi. Es priekšroku dodu sadalītām mācībām, nedēļu skolām, nedēļu tālmācībās, jo es esmu pamanījis gan mani, gan saviem klasesbiedriem, kad ieslīgs tajā ikdienas rutīnā, tad mēs kļūstam tādi varbūt skumji, mazliet nomākti, bet tālmācība ir tāds labs veids, kad mēs paspējam sailgoties viens pēc otra un ir prieks atgriezties skolās. Attālinātais mācību process uzliek papildus slodzi ne tikai skolānam, bet arī skolotājiem. Tomēr angļu valodas skolotāja Karīna Rutmane uzskata, tas ir labs veids, kā skolotājiem domāt radoši. Tās arī trenē pedagogus dot skaidrs un konkrētas instrukcijas par veicamo darbu. Stundās ir bērni, kur strādā daudz ātrāk, un ir skolāni, kuriem vajag tiešām šo individuālo pievēršanos līdz ar to tiem, kuriem ātri izdodās visu paveikt. Es uzskatu, ka tālmācība ir ļoti labs veids, kā vienkārši neatsēdēt lieku laiku. Skolotāji uzsver vienīgais mienus, skolāns iemācās tik daudz, cik viņš pats uzskata par nepieciešamu. Savukārt eksakto mācību priekšmetu skolotāji ir mazliet citās domās. Es esmu vienmēr gatavojis ļoti daudz mācību materiālus, un tāpēc man ir iestrādnes, un tas iet ātrāk. Bet, piemēram, jaunajiem skolotājiem, ja viņi grib kvalitatīvu rezultātu, tad ir ļoti, ļoti daudz jāstrādā. Attālinātās mācības ir labs veids, kā trenēt pašvadītu mācīšanos, jo arī jaunais uz kompetencēm balstītais mācību modelis to paredz. Pēc Izglītības un zinātnes ministrijas rīcībā esošās informācijas, septembra sākumā jau 115 vidusskolas nolēma darbu organizēt pēc B modeļa. Elīna Upīra, Klauss Krastiņš, Red TV. Un iespējams, Navais kalniem arī stingrāk ierobežojumi visā valstī, ne tikai Daugavpilī un Kuldīgā. Retē vēziņa dienests devās skaidrot, kā uz ierobežojumu ievērošanu attiecas Vidzemē. RTV ziņas jau vēstīja, ka Kuldīgā daļa iedzīvotāji skeptiski attiecas par to, vajag vai nevajag ievērot ierobežojumus. Iedzīvotāji ir sadalījušies tādās tā kā divās daļās. Viena ir tādi, kas ir gatavi ievērot visus ierobežojumus un visus vajadzīgos piesardzības noteikumus. Un otri ir tādi viegluprātīgāki. Dzirdēt arī ļoti daudz dažādi sarkastiski un asi izteicieni. Līdzīgi ir arī Daugavpilī, bet kā pret šo jautājumu raugās Vidzemē? Jāievēro, viss ir jāievēro, viss ir. A mēs tagad izlaidušies no jau, kur tādam nezinu, kas jādara, nezinu, kuram kas jāsēž, kas mirst, istabā nevar nosēdēt. Visu var, īpaši jaunieši negrib. Neuzvedīgi jaunieši. Pavasarī arī bija tas moments, tas sezonālais, ja cilvēki psiholoģiski kā liekas tā vieglāk, nu, nāk vasara, nāk tā. Un rudens, es domāju, tas būs daudz smagāki tiešām būs šie tie un skolas un mācības. Nu, mums nāk tas vilnis atpakaļ ar katru dienu vairāk un vairāk. Uztraukums un bailes nav, bet jāievēro jebkurām ir no mums. Viss tās pārliecināt. Kāpēc neesat pārliecināti? Jo. Daudzās pilsētās jau ir Daugavpilī, Kuldīgā. Nu, valdība īpaši tagā baigi neskatās uz to. Jo, nu, tā attieksme diezgan viedaldzīga no viņa puses šajā brīdī. Ir tāds uztraukums, ka varētu atkal viss būt ciet un kad nekur nedrīkstēsim iet? Jo, godīgi ne īpaši. Bija jau pierasts. Tā kā pat tagad liekas dīvaini, ka kaut kur jāiet. Tas atkarīgs tā kā cilvēku uzvedīsies. Būs rīkojums, ka jāpnēsā maska, esiet tik laipni, brauc autobusā ar maskām, nu jāievēro, tad būs viss labi, es tā domāju. Un pats arī esat gatavs ievērot? Jo, gatavs, jo, es arī, man tad tuliņi būs 72 gadi. Nu, kad te bija ierobežojums brauka, es gan strādāju šķiedrā. Šķiedrā nevajadzēja masku nēsāt, bet kā bija jābrauc autobusā masku, kāds problēmas? Es ļoti ceru, ka nē. Bet nu, nekad neko nevar zināt, jo vienmēr jau atrodās kāds, kuram šķiet, ka vajadzētu tomēr kaut ko uzlikt. Es noteikti neesmu no tiem lielākiem bļāvējiem, ka ir jāpaliek mājās un nekur nedrīkst doties.
Manuprāt, tas pat vairāk mūs ietekmē nekā šis te vīrus, kas kaut kur klejo, bet nu, man pašai ir tā sajūta, ka tas noteikti nav nekas nopietnāks par to, kas mums ir ikdienā. Kā iepriekš norādījuši epidemiologi, parādoties lokāliem slimības uzliesmojumiem nav nepieciešams ieviest ierobežojumus visā valstī, bet gan konkrētajā administratīvajā teritorijā. Tomēr iedzīvotāji jau ir noguruši un vairs nevēlas pakļauties valdības noteiktiem. Tomēr, lai nebūtu valstī jālem par ierobežojumiem, sabiedrības atbildība ir pati būtiskākā. 2 metri, roku mazgāšana un iespējams vietām arī sejas maskas. Elīna Upīte, Rendžs Žagriņš, RTV. Traģiskais septembris. Tāds aizvadītais mēnesis ir bijis Vidzemē ceļu satiksmes negadījumu ziņā. Septembrī avārijās dzīvības zaudējuši 7 cilvēki, tajā skaitā arī viens bērns. Šīm traģiskajām avārijām pamatā ir ceļu satiksmes noteikumu neievērošana, autovadītāja braukšanas kultūra, pārgalvība vai arī pārgurums. Lai pievērstu uzmanību tam, kādas var būt sekas ceļu satiksmes noteikumu neievērošanai, šodien Smiltenē to uzskatām demonstrē operatīvie dienesti. Šoreiz gan visi trīs operatīvie dienesti glābēji, mediķi un policisti ierodas uz mācībām, bet septembrī šādi uz izsaukumiem nācies doties itin bieži. Šajā mācību gadījumā avārijā cietušajā automašīnā ir iesprostots cilvēks. Lai arī cik ātri un saskaņot nedarbotos glābējus, sekundes un minūtes rit, kas reālajā situācijā var būt arī izšķiroši. Šie apbrīvošanas pasākumi nebūtu nav tik zibenīgi ātri un vienkārši. Tāpēc šā laikā viņi prasa ļoti daudz piesardzības arī no mūsu darbiniekiem. Jo loģiski, ka pēc šī trieciena, kas rodas autoavārijā, praktiski jebkuram būs kaut kādas traumas vai veselības problēmas. Līdz ar to arī mums ir jāstrādā maksimāli saudzīgi ar šiem cietušajiem. Kāpēc mēs vispār to darām un kāpēc rādam? Tas ir tādēļ, kad šie ceļu satiksmes negadījumi paliek kuriem biežāk un biežāk. Un, diemžēl, arī diezgan smagām sakām. Ja runājam par bojāgājušiem negadījumu rezultātā, tad pagājušo gadu tie bija 94 cilvēki 9 mēnešu periodā. Un šogad 9 mēnešu periodā tie ir jau 100. Tas ir pa visu valsti kopā, visā valstī. Septembrī kopā gājuši bojā 17 cilvēki un 7 no tiem Vidzemē. Tam, kas septembris Vidzemē kļuvis iezīmīgs ar traģiskām autoavārijām, viena iemesla jau nav. Un būtībā šī iemesla ir tie, par kuriem satiksmes dalībniekiem tiek atgādināts vajag brīdi. Šobrīd vēl rit izmeklēšana Vidzemes traģiskajiem satiksmes negadījumiem, taču par tendencēm jau var runāt. Jāpiemina noteikti vadītāja neuzmanība, uzmanības novēršana uz kaut kādām blakus lietām, mobīlo telefonu lietošana, varbūt ēšana, vēl kaut kas tāds. Ja. Tad jāpiemina noteikti distances neievērošana, apzināta ātruma palielināšana. Ja, un tikpat labi arī nepamantot lēna braukšana, jo tas savukārt atkal provocē šos te apdzīšanas manevrus, un apdzīšanas manevri ir saistīti ar ilgstošu braukšanu pa pretējo joslu, un arī tas, diemžēl, ir kā iemesls negadījumiem. Operatīvo dienestu pārstāvji arī uzsver, ja uz ceļa ir avārija, tad garām braucējiem gan nevajadzētu apstāties, lai filmētu un dalītos sociālajos tīklos, bet gan mēģināt palīdzēt pirms ieradušies glābēji un mediķi. Pirmais, protams, apstāties vai neieslēgt savai automašīnai avārijas gaismas, paņemt aptieciņu, izlikt 3 stūri un doties pārliecināties, kas tur ir noticis. Ļoti svarīgi būtu iegūt to informāciju, kas mums ir noticis, cik daudz ir šie cilvēki, kas ir iesprostoti, jo, un cik daudz ir cietušo, jo no tā arī būs atkarīgs tas, kādas resursi izsūtīs tālāk palīgā. Ir jāizvērtē situācija, cik un kā var palīdzēt, bet pats primārais ir zvans operatīvajiem dienestiem. Glābēji arī uzsver, ka bieži vien šādās smagās auto sadursmēs var būt arī auto aizdegšanās. Ja mašīna ir aizdegusies, tad vienmēr ir jābūt tā, kad ir sagatavots šis ugunsdzēsības līdzeklis, pirms mēs varam kaut ko vaļā. Jo tiklīdz mēs atvaram vaļā, pieņemsim motoru pārsegu, tā degšana tikai pastiprinās, jo piekļūst skābeklis, nu, tā ķīmiskā reakcija tā arī turpinās. Runājot par automašīnu aizdegšanos, tad arī bez avārijām šo gadījumu ir daudz. Tā septembrī Vidzemē bija 8 auto aizdegšanās. Valstī kopumā gadā ir ap 600 šādu gadījumu. Tas nozīmē, ka ugunsdzēšamā aparāta atrašanās auto nav tikai tehniskās apskats lieka prasība.
Sakārtoti lauku reģionu ceļi ir būtisks kritērijs, lai attīstītu lauksaimniecību, kā arī uzņēmējdarbību. Un tas ir arī viens no galvenajiem lauku atbalsta dienesta ceļu pārbūvē paredzētās programmas mērķiem. Pašvaldības visā Latvijā, izmantojot šo atbalstu, pēdējo gadu laikā ir uzlabojušas grants ceļus vairāk nekā 1200 km garumā. Un nu pat viens ceļa posms ir pārbūvēts Ciblas novadā. Tomēr pierobežas iedzīvotāji uzsver, ka turpmāk programmu būtu jāpārskata, lai atbalstu saņemtu pēc iespējas vairāk lauku ceļu. Lauksaimnieks Valdis Astičs kopā ar tēvu saimnieko Ciblas novada Ražanovas ciemā, kur audzē gaļas liellopus un nodarbojas ar graudkopību. Abiem pierobežā pļavas, zālāji un labības lauki aizņem ap 300 hektāriem zemes un ikdienu kā privātām tā saimnieciskām vajadzībām viņi izmanto vienīgo mājām tuvumā esošo pašvaldības ceļu Franapole Ražanova. Ceļi mēs izmantojam aktīvi, nu, arī braukojam ar vīglo mašinām, protams, sezonas laikā ir smago tehnika uz to ceļa. Pavasarī, jā, bija masas ierobežojumi uz ceļa. Lai veicinātu interesētību arī turpmāk saimniekot pierobežā, pašvaldība šī ceļa pārbūvi iekļāva projektā, kam gūts lauku atbalsta dienesta finansējums, un tā no kopējā ceļa garuma 2,8 km sakārtota mazliet vairāk nekā puse. Mēs varam veiksmīgi nokļūt, ka es saku, no punktu A uz punktu B. Mozoku kaitījumu darot savam privātam mašinam, arī lauksaimniecības tehnikai. Žāļ, ka tikai ir noremontiets pusotras kilometras. Ceļu izmanto zemnieku saimniecības, vietējie iedzīvotāji, arī vajadzības gadījumā skolēnu autobusu šeit brauc. Mums ir galvenie kritērija, vai ir apdzīvotība, vai ir uzņēmējdarbība, lauksaimniecība, kādā stāvoklī ir ceļš, vai tiek savienots arī ar lielākas nozīmes ceļu. Šādus kritērijus, lai izvērtētu, kuriem ceļiem visvairāk nepieciešams lada atbalsts, katra pašvaldība izstrādā atsevišķi. Pašā programmā vajadzētu pārskatīt prasības par pārbūves apjomu, uzskata novada attīstības nodaļas vadītāja. Nereti līdz lauku saimniecībām un uzņēmumiem, bet ceļi, kam nepieciešami minimāli uzlabojumi. Ļoti sadārdzina, jo vajag noņemt diezgan daudz virskārtas, tad uzlikt, tad tie grāvi. Varbūt to tiešām var pārskatīt un nedaudz kaut kā atvieglot. Kā arī kvota, kas tiek piešķirta pašvaldībām, viņa ir nākotnē būtu varbūt jāpārskata. Ciblē piešķirtā kvota ir 710 tūkstoši eiro. Citiem novadiem finansējums ir pat 3 reizes mazāks, gan arī aptuveni 4 miljonus eiro liels. Tas atkarīgs no ceļa garuma, lauksaimniecības lopu skaita pašvaldībā un citiem faktoriem. Savukārt būvdarbu veicēji bieži vien saskaras ar iedzīvotāju aizrādījumiem. Daugavpils novadā un Jēkabpils novadā, Pļaviņu novadā, diezgan daudz tie ceļi sabūvēti ir. Vienmēr ir tie paši jautājumi par nobrauktuvēm, jo projektā ir vienmēr mazāk, teorētiski. Saimniekiem vienmēr vajag vairāk, vienmēr vajag platākas. Visā Latvijā LAT programmas gaitā pēdējos gados grants ceļi pārbūvēti 1224 km garumā. Visvairāk 71 no tiem uzlabos Gulbenes novadā, kam seko Alūksnes un Bauskas novadi. Ausma Sprukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Liepājas reģionālais medijs Rietumu radio nonācis finanšu grūtībās. Pērnā gada pārskats liecina, ka komersantam ir vairāk nekā 24 tūkstoši eiro lieli zaudējumi. Kā stāsta tā vadība, nevarot viennozīmīgi apsolīt, ka radio turpinās darbību tuvākajā laikā un jau sācis aicināt sabiedrību sniegt finansiālu palīdzību. Zīmīgi, ka tas ir jau trešais Liepājas medijs, kurš ir uz bankrota sliekšņa. Rietumu radio finanšu grūtībās ir jau no 2018. Gada. 19. Gads uzņēmam iezīmējas kā pozitīvs, bija sarunāt vairāk jaunu reklāmas projektu, tik ieskicēt uzņēmuma attīstības plāni un ekonomiskā situācija uzlabojās. Tā gan strauji mainījās šī gada martā, kad COVID-19 dēļ tika izsludināta ārkārtējā situācija valstī, kuras ietekmē Rietumu radio zaudēja gan vis 10 potenciālos reklāmas devējus, un medijs jau domā par to, kā izdzīvot, pat cilvēkiem lūdzot uzņēmumu atbalstīt ar simbolisku summu komersanta mājaslapā. Šobrīd, es tā apsolīt, es tā baigi nevaru, ka radio skanēs arī pēc mēneša, pēc 2 mēnešiem vai nākamajā gadā. Kā stāsta Kmieļevskis, uzņēmumā šobrīd strādā 4 darbinieki un nevien atlaist nesot plānots, jo tas nekādas nopietnas iegūmas nedošot. Ir apspriest dažādu attīstības scenāriju, arī dažādu mediju konsolidācijas iespēju, kā tas septembrī notika ar bankrotējušo avīzi Kuršas laiks, kur tika pievienot laikrakstam Kurzemes vārds. Reģionāliem medijiem, vairāk runājot par, teiksim, par avīzēm, nav viegli sarežģīt, kad valsts
diezgan mērtiecīgi, vismaz iepriekšējie politiķi mērtiecīgi nīcināja ārā reģionālos medijas, un tas ir saistīts arī ar to, ka tradicionālā presa piekāpjās tehnoloģiju priekšā. Finanšu ministrija nākamgad komercmediju atbalstam caur Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomu piešķirs 500 000 eiro, tādu pašu summu kā šogad. Kopumā 2020. Gadā COVID-19 radītās krīzes mazināšanai visu Latvijas mediju atbalstam no valsts budžeta līdzekļa neparedzētiem gadījumiem novirzīt 2,04 miljonu eiro. Citu papildus iespēju nav. Atgādinošu, ka budžets ir ar 1,2 miljardiem deficīta. Tas nav izaugsmes budžets, tas ir budžets. Mums ir krīze. Tur, kur mēs varam, tur mēs, kur redzam, ka tās ir investīcijas nākotnē, investīcijas attīstībā, mēs meklējam veidus, kā piešķirt šo finansējumu. Neapšaubāmi tur ir nepieciešams valsts atbalsts, ne tikai tīri finansiāls, bet arī atbalsts nodokļos. Par pievienotās vērtības nodokli mēs jau sen runājam. Ja mēs paskatāmies uz to, kas šobrīd tirgū varētu vēl atteikties no reģionālā ziņu izdošanas. Jā, ir tādas ziņas, bet būtu pāragri par to runāt, par to ir jārunā katram izdevējiem pašam. Vismaz miljoniem ir jābūt arī nākamā gada budžetā, kas tiks konkursēts ar NFLP. Vai šāds miljons tiks apstiprināts, mums pagaidām nav skaidru vīziju, bet mēs zinām, ka vismaz daži šīs naudas ir piešķirtas. Kā norāda mediju un to asociācijas, situācija katrā uzņēmumā un reģionā ir ļoti atšķirīga, taču viens no galvenajiem finanšu stabilitātes rādītājiem ir reklāmas tirgus attīstība, kas šī gada pirmajos 6 mēnešos samazinājusies par 25% un COVID-19 laikā nesot pamat runāt par situācijas uzlabošanos. Jānis Sproģis Cins, Elvis Puķevics, TV Kurzeme. Tik tālu par ziņu tematiem, bet tūdaļ jau arī laiks ir raidījumam ikdienu, un tur studijā jau ir ieradies mans kolēģis Tomas Bergs. Sveiks, Tomas, skatos šoreiz neesi gluži viens studijā. Vai nevarētu atcerēties, kuram šovakar jāved raidījums un ieradāties abi? Labvakar, Solvita, labvakar, skatītāji! Nu kā divi? Tu pati tikko stāstīji, ka medijam viss ir slikti un mēs ar Santu laužamies kadrā. Vispār man šodien bija jābūt. Nē, man bija jābūt. Bet zini kā, noskaidrosim, kuram šodien bija jābūt. Tūlīt pēc ziņām raidījumā ikdien. Tiekamies! Paldies, bet no manas puses noslēgumā vēl laika ziņas. Naktī ir gaidāms mākoņains laiks, Vidzemē un Latgalē debesis brīžiem skaidrosies. Nokrišņi nav gaidāmi, pūšot lēnam vējam. Gaisa temperatūra naktī būs no +9, +10 grādiem Alūksnē un Madonā līdz +13 grādiem Rīgā. Dienā joprojām būs neliels mākoņu daudzums, pēcpusdienā Daugavpilī ir gaidāmas lietus, vēlāk vakarā arī Madonā, Alūksnē un Rēzeknē. Gaisa dienā iesils no +12 grādiem Daugavpilī, pārējā Latgalē +14, Vidzemē +15, tāpat arī Kurzemē. Turpmāk Kajās dienās debesis klās mākoņi, brīžiem tās skaidrosies, ik pa laikam ir gaidāms lietus un dūmaka. Šīs nedēļas nogalē lietus vairāk varētu skart Latgali un Vidzemi. Lai gan mākoņa augstumā vējš pūtīs no dienvidiem uz zemes, ir gaidāms dienvidu austrumu puses vējš, kas joprojām var atnest lielu gaisa piesārņojumu no Baltkrievijas, Ukrainas un Krievijas. No svētdienas līdz otrdienai gaisa temperatūra naktīs nav gaidāma zemāka par +10, +15 grādiem. Dienās gaiss iesils līdz +14, +9 grādiem, bet vietām uzspīdot saulē līdz pat +22 grādiem. Ziņas 9:00 ar to arī šovakar izskan. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Visu labu un lai patīkamas brīvdienas!